Šajā nedēļas nogalē laiks tiešām bija ļoti patīkams, bet, protams, brīva bija tikai svētdiena, saule spīdēja, līdz ar to, protams, cilvēki steidzās, devās uz dārziņiem un, tā teikt, izmantoja laiku liederīgi un patīkami. Mūsu skatītājai Andrei, kurai pieder mazdārziņš Pierīgā, radies tāds diezgan nērts jautājums. Proti, vai kaimiņu būšana, proti, ka viņu paradums krāt vecus šīferus dārza stūrī, vai arī izmantot tos, lai dobīties, kā saka, veidot nošķīrums, nav bīstams veselībai. Un vispār, vai mēs varam ēst un lietot uzturā dārziņus, kas auguši tādā azbesta putekļiem bagātā augsnē? Ceturtā studijas skatītāja uzdod nērto jautājumu, vai šīfers, ko aiz vienu plaši izmanto mazdārziņos, nevar kaitēt veselībai. Mūsu ģimenē Pierīgā ir dārziņš. Daudz kaimiņi savā teritorijā plaši izmanto veco šīferi, kas daudzos gadījumos ierakt zemē, lai veidot sētiņus un dobīšu formas. Zinot, ka šīfers ir bīstams un veselībai kaitīgs materiāls, man radies jautājums, vai zemē ierakt šīferis veselībai kaitīgus nepadara arī šai pašā zemē izaudzētos dārziņus, vai kaitīgās vielas ar gruntsūdeņiem nevar atceļot arī uz manu teritoriju. Ierodoties Bukultu dārziņos, tik tiešām redzams, ka šīfers kā materiāls šajos mazdārziņos ir cieņā. Cilvēki reizēm uzskata, ka nu, kāds tur būs ļaunums, es te ierakšu kā maliņas vai te atstatiešu kā žodziņu un tam līdzīgi. Un nekas jau tur slikts nenotiks, bet tajā pašā laikā jārēķinās, ka materiāls, kas jau ir bijis izmantots, viņš tomēr vairs nav absolūti ideālā stāvoklī. Un stāvot arī brīvā dabā, viņš tomēr arī tiek traumēts, teiksim, nu, mēs kaut kur ierokam, mēs nodaužam stūri, jau parādās šis vaļējais stūrs, pa kuru izplatās putekļi, nu, kur arī šis šķiedrs jau parādās, kas atbrīvojās, kas rezultātā nozīmē, ka mēs ietekmējam savu veselību un tieši tāpat visu pārējās dzīvās dabas fizisko stāvokli. Viskaitīgākie ir azbesta putekļi, kur nonākšana apceļos var izraisīt onkoloģiskas saslimšanas, bet vai šie putekļi var pārceļot arī uz augiem? Pētījumi parāda, ka piesārņojums tiešām ļoti piesārņotajās vietās, kā es jau minēju, tās rūpnieciskais rajons, viņš faktiski tiešā veidā nepāriet uz augiem, bet viņš samazina mikroelementu daudzumu konkrētajos augos. Augi, kuri tika pētīti, bija graudaugi, redīsi un sinepju salāti laikam. Otra tendence, kas ir, ka izdīgšanas process tiek kavēts. Tas faktiski nozīmē, augsnē ir piesārņota ar azbestu, izdīgšanas process vai izdīgšanas efektivitāte konkrētām sēklām ir mazāka. Lūkrī ir redzams ūdens pumps, no kura iespējams cilvēki ņem ūdeni pat dzeršanai. Šajā gadījumā jāsaka, ka šīfers iespējams nav tā kaitīgākā viela, kas nokļūst šajā ūdenī. Ilustošā ietekme izpaužas 20 gadu garumā. Pieņemsim 20 gadus mēs dzeram ūdeni, kas ir piesārņots ar azbestu. Un tad ir iespējamība gan, ka ir paaugstināts risks vēža slimībām un arī pārējām ar imunitāti saistītām slimībām. Ja mēs runājam par augsnes piesārņojumu caur azbesta atkritumiem un vēlāk nonākšanu līdz gruntsūdeņiem, šāda tendence nav manīta, ir veikts pētījums, bet nav manīts, ka tā nonākšana tiešām pamatota. Lai arī veikt pētījumu un azbesta putekļu ķīmiski pārceļošanu uz augiem un gruntsūdeņiem nav konstatēta, tas nenozīmē, ka satraukumam par veselību nav pamata. Kā par jebkuriem atkritumiem, kas atrodas tam neatbilstošā un nepiemērotā vietā, var piemērot administratīvo sodu. Protams, sākotnēji aicinot aizvākt un atbilstoši nodot atkritumu apsaimniekotājiem to visu. Nu, ja tas netiek darīts, tad tālāk jau iestājas sankcijas. Tad pareizi saproti, man kaimiņam ir sētiņa no šīferes, drīkst zvanīt atbildīgajām iestādēm, teikt, ka manam kaimiņam dārzā mētājas atkritumu. Varat. Šajos dārziņos atkritumi krājušies gadiem. Diemžēl izskatās, ka vairumam dārziņu saimnieku tīrība un kārtība nemaz nerūp, un vienīgais, kas domāšanu varētu likt mainīt, sots par neatbilstošu atkritumu uzglabāšanu.